Man ir smeldzīga, smeldzīga nojautā, ka tā pasaule, kura es dzīvoju, var daudz atrak par tavu būt nojautā. Tu jau neprasa, patīk vai nepatīk, bet tu skumja un vientuļa nepaliec, kosmos mīļumā paliek nepateik. Ar to vien, ka tu vispār man biji, mūžs ir attaisnots, pilnīgs un piecauļots. Un tā priekšā es noliecos bīgi. Un es mierīgi skatos uz miršanām. Mūsu tuvums ir tuvāks par tuvumu. Un tās noliec visiens, kad uz kiešanos. Un jārs vācietīs tev